šodien es Simona, ietišos tāds neredzamās ņindzes lomā, jo šodien ceturtdienā iešu izlūkos, kas tad notiek šodien šeit Ventspilī. Jau no pirmdienas mūsu čaklāts Geto Games rokas rušinās pa Ventspils laukumiem, lai visu sagatavotu. Es pagribētu teikt Latvijas ekstrēmākajam festivālam. Man vienāk ziņas, ka teju uz 40 tūkstošiem pilsētas iedzīvotāji ieradīsies vairāk kā 1500 sportistu. No 20 dažādām pasaules valstīm, kur vēl tas ir redzēts. To mēs jums parādīsim mūsu Gigi festā. Šodien mazais Kristians, kuram ir tikai 10 gadi, atbrauc no pašas Liepājas uz Ventspilu. Cik ilgi tu parasti dienā pavadi skateparkā? Vairāk kā 10 stundas. Un šī tava pirmā reize Gigi Fest ietvaros? Jā. Un pastāst, tev tikai 10 gadi, bet kādi tev turpmākie plāni? Kļūt par pro braucē. Kuri triki tev šodien pašam vislabāk patika, kur tev sanāca? Man patika 27 bārspins, man patika flips, ko es uztaisīju pirmo reizi, betona rāmas. Man patika, nu, viss man patika. Vienībā tās kultura lieta likās tāda bērnu spēle. Tagad tas viss jau ir jaunā līmenī. Kas tev pārāk sardzīt jautājumu? Labi. Es jau piekusus un daudz. Ko var pateikt par desmitgadīgo puiku Kristiānu? Nu, nereāli. Ja tu normālam braucējam, vidējais vecums braucējam, kas, piemēram, tur bija šodien 18 gadi kaut kā, tur 17, jā. Nu, zini, tīnēļ, pielēsim 6 gadus klāt, tur būs griesti pilnīgi. Nu, teiksim tā, ko es par viņu domāju, tu pajautā noreiz šo jautājumu pēc kaut kādiem 6-10 gadiem šeit pat šajā festivālā. Nu, pēc 6 vasarā. Šodien sacensības tika sarīkots mūsu pašu latviešiem amatieriem. Kā kopumā šodien? Laiciņš sākumā izstījās baigi šaubīgs, ka viņš varētu mūs iztraucēt, bet viss beigās izžuva un bija kvalitatīvas sacensības visiem amatieru pārstāvjiem, gan inlainā, gan mixāna skūtros. Ja, mēs varam turpināt sagatavošanās darbus pašam vīkendam lielajiem sačiem. Parks ir ieguvis jau jaunu pilnīgi vizuālo, kā teikt, veidolu. Viņš būs skaisti pabeigts nokrāsots, koncercijas būs iestelētas un viss būs sagatavots, lai var viss augstākajā līmenī notikt. Tavas prognozes par to, ko mēs sagaidīsim, jo tik tiešām ierodās reāli krūti sportisti. Japāņu braucējs Takeshi Yasutoko jau šodien iemēģināja rampu un tur jau bija savācies tāds gana plašs cilvēku pulks, kas viņu atbalstīja un jau bija tāds kārtīgs šovs. Tā kā es domāju, sestdien gan skateparkā, gan uz lielās rampas cilvēki būs tiešām mutēm vaļā un pārsteigt bez gala. This is your first time here in Ventspils. How do you like it? Yeah, I like this city because I went to the beach yesterday. It's so beautiful and this skatepark is huge. Yeah, I want to live here. Yeah. Sayonara. Sayonara. I'm Simon Bette. I'm from Estonia. I'm wakeboarder. And I just had a really nice wake session. Boom! Guess who stepped in the room? Last nigga tried, he's under a tomb. What? I'm too cool to fake. Stop playing with me. I got moves to make. Mark. Yeah. Stop playing with me, I got moves to make. Everybody are welcome to Sunday's wake session. See you there. Lielisks veids, kā noslēgt dienu, perfekti draugu kompānijā, turpat saulītes pīri, visi baigi poši, tiekamies Ventspilī.